Re! Viss ēters ir te! Lai gan pandēmijas laiks muzejiem nav bijis viegls, tā bija iespēja, lai paplašinātu kolekcijas. Izstāde modes šedevri būs vieta, kur dažādie stāsti nonāks vienkopus. Šie tērpi ir atrasti īpašās interneta izsolēs, tie ir rūpīgi restaurēti, tie ir izpētīti iespēja robežās, cik mēs varam par tiem uzzināt. Šos stāstus un šos tērpus mēs tagad gribam piedāvāt izstādes apmeklētājiem. Paši senākie tērpi izstādē ir no 18. Gadsimta otrās puses 19. Gadsimta, kad tērpi eksistē tikai vienā eksemplārā, veidojot tos konkrētai dāmai un tās dzīves gājumam. Šie tērpi patiesībā ir tāda liecība par tā laika apģērbu kultūru, par tā laika šuvēju, izšuvēju, izcilo meistarību. Daudz kas no šī varbūt vairs pat nav īsti saglabājies tādas prasmes un nav arī vairs tik liela pieprasījuma. Saglabātie tērpi un citas modu raksturojošās vienības norāda gan uz to, cik turīgi ir bijusi tērpa valkātāji, gan uz praktiskiem pielāgojumiem. Mēs varam arī pateikt par to, cik, teiksim, aktīvas saviesīgo pasākumu apmeklētājs bijuši šīs dāmas. Piemēram, šis tērps, tam ir tāda interesanta nianse, padusītē ir uzlikts mazs ielāpiņš. Tas ir tādēļ, ka šo zīda tērpus nemazgāja. Tādā izpratnē, kā mēs to saprotam mūsdienās, dāma ir dejojusi, ka viņai ir bijis karsti, viņa ir vēdinājusies ar vēdekli, tāpēc perlītes vienā tērpa pusē ir nodalušas vairāk nekā otrā. Uz muguras perlītes ir nodalušas vairāk, jo tur ir bijusi dejas partnera roka. Tāpat ir kāds iespaidīgs Čārlza Frederika Vorta modas namā veidots darbs, kas zilās krāsas un kleitas aizmuguras dēļ atgādina jūras pasauli. Tērps izšūts ar īstām stikla perlītēm, kas ir diezgan smagas, tajā izmantots arī metalizētas mežģīnes, un tas patiešām ir bijis tāds tā laika ļoti bagātas dāmas vakartērps, ar kuru parādīties kādā īpaši graznā pasākumā. Savukārt vienīgais vīriešu tērps izstādē ir Žana Pola Gotjē džīnsa jeb denim kostīms, kurā ar sanaušanas tehniku jausti attēli ar cilvēkiem. Tas ir tiešām tāds fantastiski spilgts piemērs tam, cik milzīga nozīme ir šīm dizainera idejām, viņa skatījumam uz to, kas notiek apkārt, uz aktualitātēm. Izstādē iekļaut arī citu izcilu dizaineru veikumu, piemēram Paula Poiré, Coco Chanel, kā arī Elza Schiaparelli tērpi. Viena no smagnējākajām ir Rudija Genreicha vinila kleita. Savukārt Balenciagas tērpā parādās tā laika aktualitāte – plastmasa. Modas labirintos ielūkojās un zvejniece Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.